Izglītojošo koncertu cikla Skolu jaunatnei mūzika tev ietveros Latvijas koncerti aicina uz mūziklu Sūnu ciema zēni, kas tiks uzvests 14 koncertos Lielajā ģildē un Rīgas kongresu namā. Tas viss ir domāts skolniekiem koncertu lektorijas, ko rīko Latvijas koncerti. Un šis ir galvenais noslēgums visu sezonas ilgušam tādiem stāstiem par muziku, un viņi ir informējoši un izglītojoši un tādā galā. Tas tā būtu tā viena lieta. Otra lieta ir, mums jau te visu laiku iet, kā nu iet, kā pa celmiem te augšā, te lejā, un šis stāsts visu laiku ir aktuāls. Mums, mūsu valstī, mūsu tautai, mūsu sabiedrībai visu laiku ir vērts viņu atgādināt, ka ne jau laimes lācis mūs izglābs, bet paši. Mūzikla pamatā ir pazīstamais Andreja Upīša romāns Bērniem Sūnu ciema zēni, par kādu ciemu un tā iemītniekiem, kas ieputināti dziļās kupenās ilgojas pēc pavasara, kad viss kusīs un atmaigs, taču ir tik nevīžīgi un slinki, ka nekādi netiek ārā no savām nedienām. Un tad Sūnu ciema puikas apņemas sameklēt laimes lāci. Mūziklā Sūnu ciema zēni, es esmu viens no zēniem, slinķiem, varbūt, nezinu, losīšiem. Nu jā, tiem, kas nevar saprast, kā iztīrīt to visu aiznigušo ciematu, kurā viņi dzīvo, un tad nu, viņi dodas meklēt to laimes lāci, un es esmu viens no viņiem. Principā stāsts par to, ka jāstrādā un stāsts par to, kāda arī mums šogad Latvijā ir ziema, ka viss ir aiznidzis un valdīja viegla panika tajā pirmajā brīdī. Nu, bet ziema ir un paliek ziema, un ja netīrīs, tad aizaugs un aiznīgs un te caur jautrām melodijām un zinām stāstu. Tas viss tiek arī smuka parādīts un vairākas pazīstamas sejas te ir, un arī jaunas sejas un smukas dejas un Valta Pūtas mūzika un Zanderis Ines vārdi. Tā kā es domāju, ka forši būs. Projektā iesaistīti arī citi atpazīstami skatuves mākslinieki, kā Sergejs Jēgers un Marts Kristians Kalniņš. Galvenajās lomās kopā ar Lauri Reiniku ir Andris Ērglis, Juris Kaukulis, Kristīna Kārkle, Ilona Haņina un Indra Pumpure. Mūzikla, kas taps vēl 94. Gadā, radošo grupu veido arī Valta Pūcis, etnogrāfiskais orķestris un 4 izcili dejotāji. Kā viņam vajadzētu būt, tā viņš tagad beidzot arī būs ar dzīvu orķestri un solistu ansambli un horeogrāfiju un režiju un skatuvisko ietērpu. Tas man ārkārtīgi pacilā un es esmu priecīgs par to, ka beidzot tas uzvedums ir tāds, kādam viņam vajag būt pa 100%. Mūzikals pirmizrādi piedzīvos 6. martā. Izrādes gaidāms arī 7. martā Lielajā ģildē, 21., 22. martā un 26. aprīlī Rīgas kongresu namā. Es domāju, ka te būs interesanti gan maziem bērniem, kas ir vizuāli, arī muzikāli, arī uz kaut kādām attieksmēm, attiecībām, kaut kādiem risinājumiem, pārsteigumiem. Bet būs arī interesanti arī vecākiem cilvēkiem, kuri grib domāt. Jo man arī ir svarīgi, ka cilvēks arī domā līdzi, un tas ir tieši tas variants, ka nevis pakratam ar pirkstu, bet neatstājām visu viennozīmīgi. Varbūt, ka tiešām beigās izdevīgāk ir labāk slinkot, un nekas nav jādara. Laime tāpat atnāks. Thank you.